atbildot uz skatītāju komentāriem, uz kuriem līdz šim es nebiju atbildējis, man sanāk atcerēties nevienu vienu sižetu, kuru gadu laikā esmu veidojis, un vienu otru es arī apskatos. Un viens no šiem sižetiem ir 12. Kanāla analīze, kurā tika publicēta 21. Gada novembrī. Un šajā kanāla analīzē, kā jūs varat redzēt, tiek atzīmēta 200 abonentu sasniegšana. Tā ir tā galvenā tēma. Un kopš tā laika ir pagājuši nedaudz vairāk kā 2 gadi. Un izaugsme nav bijusi progresīva, bet gan tas izaugsmes temps ir bijis regresīvs, viņš ir samazinājies. Jo kanāls tika izveidots sākotnēji 20. Gada aprīļa beigās. Sākumā, protams, bija 0 abonenti. Un līdz 21. Gada novembrī, tātad aptuveni pusotra gada laikā, no nulas kanāls izauga līdz 200 abonentiem un ieguva aptuveni 50 tūkstoši skatījumu. Un tā izaugsme pēc tam, nu dien, tīri matemātiski un objektīvi skatoties, nav bijusi optimāla, bet gan viņa ir bijusi regresīva. Progress kā tāds ir noticis. Attīstība ir notikusies, ir tagad vairāk abonenti, vairāk kā 330, ir aptuveni 110 tūkstoši skatījumu. Bet tai laika posmā kopš šīs kanāla analīzes līdz šai dienai tā izaugsme ir bijusi mērenāka. Pirmkārt, abonentu augums ir bijis zemāks, tātad 200 vietā tie ir bijuši aptuveni 130, un otrkārt, pat pa nedaudz ilgāku laiku skatījumu augums ir bijis tikai 600 skatījumu apmērā. Un arī jauno video sižetu skaits nav bijis tik liels, jo tagad aptuveni ir publicēti 560 sižeti, kamēr toreiz, kā jūs redzat, bija vairāk kā 300 sižeti. Tā kā, nu, kaut kur lietas pa vidu ir aizķērušās. Un, nu, šeit jāatzīst, ka pa vidu bija tāda kā izdegšana mazliet. Daži varbūt būtu pat atmetuši tam visam. Nu, man izvēle bija vienkārši to visu piebremzēt. Bet, nu, šāds izaugsmes regress no otras puses nav arī nekāds sevišķs iemesls pamats kreņķiem vai kaut kādai domāšanai, ka vajadzētu visai lietai atmest ar roku. Tā vienkārša iemesla dēļ, ka es jau skatos uz pavisam citu laika periodu, es jau skatos uz miljardiem gadu uz priekšu. Gana daudzi domātāji pat savas dzīves laikā nav izrāvušies tik ļoti. Un tikai pēc tam, kad viņi jau ir nomiruši un ka kāds laiciņš paiet, viņu idejas uzplaus un iegūst popularitāti. Un, nu, tāpēc es uzskatu, ka nevajadzētu bažīties, bet vajadzētu no otras puses arī vienkārši atzīt, ka vismaz pēdējie 2 gadi, nu, vismaz tas laika periods kopš 12. Kanāla analīzes nav bijis ieskicēts zem tādas kaislīgas, stipras izaugsmes. Papildus tam ir jāatzīst, ka, nu, februāris nav izdevies tāds, kā biju cerējis viņu veidot pēdējā kanāla analīzē. Ja tā ideja februāri bija tāda, nu, katru dienu izdosies veidot sižetu un būs liels aktīvisms, tas tā līdz galam nav izdevies, vismaz 1. Februāra pusē. Tā pēdējās dienās sāku kļūt aktīvāks,
Problēma nav tik ļoti būt aktīvam kaut kādu nedēļu no vietas. Problēma ir noturēt tādu augstu aktivitāti ilgākā laika posmā. Tas, paņem milzīgu tādu psihisku enerģiju. Milzīgu garīgu enerģiju. Tas nav viegli. Arī šis mūžīgais, jeb senais mērķis dienā veltīt viduvēji 420 minūtes politiskajam darbam ir sasniedzams tikai ar ļoti lielām mokām. Tad vajag man faktiski pilnīgi sociāli izolēties no kaut kādām datorspēlēm, izpriecām pilnīgi atteikties. Tad es to varu sabalansēt vēl ar pārējo darbu, kas man ir jādara. Tad es kaut kā to varu vēl īstenot. Jau sen es domāju, ka man diez vai kas sanāks, ja neizdosies šo mērķi sasniegt. Līdz šim to mērķi sasniedz tikai vienu reizi vienā nedēļā. Tas, 420 minūtes viduvēji. Ja. Ir, protams, bijušas epizodes, kad ir izdevies to kādā dienā sasniegt. Tas nav tik traki, bet 420 minūtes dienā vidēji strādāt veselu nedēļu ilgi, tas pirmkārt paņem milzīgu spēku. Toreiz, kad es to taisīju, tas bija pirms saimes vēlēšanām pēdējām. Un man arī to izdevās tikai tāpēc, jo lielāko laika daļu pavadīju izplatot skrējelpīs. Braukt ar mašīnu kaut kur nav tik grūti. Staigāt apkārt kaut kur un izmētāt lapiņas pa paskastītēm nav fiziski. Fiziski varbūt tas ir drīzāk izaicinoši nekā strādāt pie datora un strādāt intelektuāli, bet tas nav psihiski izaicinoši. Tas nav intelektuāli izaicinoši. Vienkārši izplāno kaut kādu maršrutu, kur tu iesi un tad tu ej un tik met pa paskastītēm un viss. Tas nākošais solis faktiski, ko vismaz vēlme tiekties, tas, ka izdodas sevi tā salaust, sevi tā pārvarēt un tiešām intelektuāli, intensīvi intelektuāli strādājot, sasniegt šīs 420 minūtes nedēļā. Viduvē. Var kādu dienu mazāk, var kādu dienu vairāk, tas nav tik traki. Bet vienmēr, visa pasaule, visa pat darba vide ir piesātināta ar visādiem kārdinājumiem. Tur ir kaut kādi jauni izklaides video, nāk kaut kādi jauni humora šovi, kaut kādi īsie klipi, ir kaut kāds izpētes darbs nākošajam politiskajam sižetam. Un, aiziet uzmanība, bekot, var ļoti ātri noslīdēt no tā visa. Sākas grūtības. Papildus tam vēl, protams, ir jāraksta visi tie iesniegumi. Man faktiski ir paveicies ar to, ka tā Agnese Atgere strādā tā, kā viņa strādā. Kādu iemeslu dēļ arī, lai tas būtu. Jo sarakstīt tādu āsu, pikantu aizstāvību pret viņas pilno spriedumu, tas arī prasīs ļoti lielu psihisku un garīgu enerģiju. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka es to varu izdarīt. Nekādu šaubu. Un tur, protams, ir jāveic tādi kā pirmsoļi. Es varu vēl vērsties pret to Ivetu Urgu vēlreiz. Saistībā ar to, ka viņa man uzlika 10 000 eiro sodu. Vienkārši toreiz, ka viņa man noņēma to 10 000 eiro, nevis sodu, es pārteicos, arestu mantai. Kad man tā tiesa noņēma to arestu mantai 10 000 eiro vērtībā,
kuru viņa man bija uzlikusi. Es vienkārši priecājos, uztaisīju video, pateicu, ka esi svinējis. Tā pareizā taktika būtu iet zem krimināla likuma 319. panta un izmantot to tiesneša argumentāciju pret Urgu. Nu, ka viņa ir, kā lai saka, nepildījis savu darbu pienākumus, jo nu, viņa faktiski ir rīkojusies pretlikumiski. Viņai bija pienākums iepazīties ar nu, likuma tekstiem. Viņai bija pienākums, ka policijas majorei izzināt lietas būtību un noskaidrot, vai vispār viņa drīkst ielausties manā privātpašumā. Un uzlikt man tādu arestu mantā. Izrādes viņa nedrīkst. Tas pats attiecas uz kaut kādu Zemgales rajona izmeklēšanas tiesnesi. Tātad to iesniegumu, kurus vajadz virzīt pret Urgu, es varētu ļoti minimāli modificēt. Virzīt arī pret šito, nu, izmeklēšanas tiesnesi. Un arī pret Madaru Ābumu, kā uzraugošo prokuroru, kurš vienā citā tur sūdzības noraidījuma rakstā teica, ka viņš vienmēr ļoti rūpīgi uzrauga procesu un ka viss tur ir konfetē. Nu, tos izteikumus vajag ņemt pie vārda un teikt, ja tu uzraugi un šitāda kļūda ir, nu tad tu esi faktiski arī krimināla likuma pārkāpis. Jā, tad arī tu neesi savus darba pienākumus pildījis. Arī pret viņu. Nu, tas viss ir jāsarāk. Tad vēl var iet to taku, ka te bija pirms laika tāds sots, kur uzlika TVNet arī pa kaut kādu tur nepatiesu ziņu izplatīšanu. Arī viņi tur arī atsaucās uz to 100. pantu, ka nu, cenzūra ir aizliegta. Bet viņiem uzlika 7500. Bet TVNet ir Latvijā vislielākais portāls, vislielākais mēdījis. Viņi lasa kaut kādu miljonus cilvēku vai nu, viņi tur kaut kādu cipari nosauca. Bet nu, katrā ziņā pulka vairāk lasītāja, pulka lielāka auditorija nekā man. A kā tas sanāk, ka man 5000 tagad beigās tā Agnes Atgare piespirieda un viņiem 7500 uzlika. Jā, kaut kā gali nesaiet kopā, kaut kā nav proporcija. Un it sevišķi nav proporcija tāda, ka Iveta Urga jau domāja, ka man vajag 10000 līdz. Madars Ābums domāja, ka man vajag 10000 līdz. Tā izmeklēšanas tiesnese no Zemgales rajona tiesas domāja, ka vajag man 10000 līdz. Faktiski, tas Viktors Aihmanis nosauca ciparu 10000. Un gan Iveta Urga, gan tā izmeklēšanas tiesnese, gan prokurors Madars Ābums, visi kā viens teica, jā, forši. Kā jūs nonācāt līdz tam ciparam 10000? Kāpēc viņš ir pamatots? To, nu, es līdz šim neesmu uzzinājis. Un arī kā tas jaunais cipars 5000 veidojas, to es arī nezinu, bet nu labi. Tā Agnes Atgare tagad raksta to skaidrojumu redzēs. Un katrā ziņā es sarakstu šos iesniegumus pret tiem trim, pret Urgu, izmeklēšanas tiesnesi un Ābumu, tad man ir arī potenciāls jau būt daudz labāk sagatavot, nu, virzīties pret Agnesi Atgari. Tad man ir daudz lielāks potenciāls, jo es varu vienkārši šos iepriekšējos iesniegumus, kurus es esmu iesniedzis jau pret šim trim personām, vienkārši viegli modificēt un tālāk arī, kad Agnesi atgaribīja. Lūk tā, tad vēl vajadzētu sistemātiski, ja objektīvi sistemātiski, bet visāda veida īgatas iepirkumiem iesniegums, ka tur ir bijusi iepirkuma manipulācija. Jā, Lailuša Reiko no tie sāja. Jā, viņai kaut kāds tur nosacītais cietumsods un Igatai uzlika 100000.
Bet nekad netika atklāta informācija par kādiem projektiem. Un kādā relācijā šie 100 000 stāv ar to kaitējumu, kas ir radījis pašvaldību. Kā rakstīt iesniegumus, to es zinu. Iekšās man ar to visu cīnīties sistēmu ir. Tiesāties es cik necik protu. Jā, un pa to varētu pat tālāk Olaf rakstīt, nu, Eiropas pretkorupcijas iestādē, tur angļu valoda. Tas viss prasa milzīgu psihisku intelektuālu enerģiju, kuru sakoncentrēt ir ļoti grūti. Viņu es varu sakoncentrēt uz kaut kādu nelielu laika posmu, bet tādu enerģijas kvantitāti, tādu intelektuālo jaudu ilgstoši sistemātiski izlaist ārā. To gribētu sasniegt, bet vēl nav izdevies sasniegt. Es domāju, ka es varu, bet nu, tu man ir, kā lai saka, sev pamatīgi kājā jāiecer, savus dzīves stils pamatīgi jāmaina, pamatīgi jāatiet no visādiem pasaules priekiem un izklaidē. Tad es to varu sasniegt, bet tas būs šausmīgi grūti. Es centīšos, man sanāks no tās zvaigznes rakstīts. Paldies, ka skatījāties!